Sveiki! Beidzot arī es esmu nonākusi Deko centra kvartālā, kuru vienu vietu ir pārstāvēti vairāk nekā 20 nozaru uzņēmumi ar plašiem salonu veikaliem un jaunām, modernām ekspozīcijām. Un tieši šodien mūs īpaši interesē salons Siena, kurš ir atbildīgs par superbingo laimīgā dzīvokļa, aizkariem un mīkstajiem grīdas segumiem. Labdien! Labdien, Nora! Šoreiz ir mana kārta piedalīties superbingo laimīgā dzīvokļa labiekārtošanā, un nu esam nokļuvuši līdz tekstilam. Un sakiet, vai pat tiešām ar aizkariem var radikāli mainīt telpas raksturu, piemēram, padarot to rotaļīgāku, romantiskāku, nu vai pat nopietnāku? Protams, izvēlētā tekstila krāsa, faktūra, zīmējums ļoti var mainīt telpas vizuālo skatu un stilu. Un tātad, ja piemēram brūnām masīvām mēbelēm fonā būtu rožaini ziedu aizkari, vai tā pat tiešām var glābt istabu, lai tā neizskatās tik nomācoši? Protams, šis ir dramatisks piemērs, bet patiesībā tā arī, ka tieši tekstils ļoti maina telpas vizuālo skatu. Un kādi ir jūsu priekšlikumi? Kā sākt? Dosimies augšā uz tekstilu nodaļu. Ņemot vērā dizaineres ieceri, viesistabā tiks izmantot šie bēšīgie aizskari no vieglas trikotāžas krītoši. Savukārt tumšie aizskari šeit ir redzami. Gaišie aizskari tiks izmantot arī guļamistabā. Vai visās istabās šie būs vieni un tie paši aizskari? Jā, būs, lai saglabātu vienotu stilu. Cik dzirdēju, tad Armandam dizaineris solīja, ka uz logu palodzēm varēs ērti iekārtoties, lai, piemēram, palasītu grāmatu. Jā, es parādīšu audumu. Tur tiks izmantoti 7-8 cm biezi palodžu palikņi, tumšā smilškrāsu stonī. Un vēl es uzzināju, ka viena no viesistabas sienām būs aplīmēta ar īpašu tapeti. Kāpēc tā? Jā, šī ir tā tapete, maigā zaļganīgā tonī ar zelta pinumu no Marburga kolekcijas. Un galvenā doma dizainerei bija tāda, ka telpa ir neliela, šaura. Šī tapete spēs radīt dziļuma efektu. Jauki! Un man kā cilvēkam, kam ļoti svarīgs komforts, gribas arī uzzināt, vai un kādi paklāji ir paredzēti mūsu dzīvoklī. Jā, protams. Guļamistabā ir paredzēts lielais paklājs ar izmēru 2,40 uz 3,30, maigi pelēcīgā tonī ar baltiem rombu dalījumiem. Savukārt viesistabā būs arī paklājs no kokvilnas, šāda te veida, un šie te stiegrojumi būs dzelteni, jo dizainē iecerējusi dzeltenu dīvānu. To visu redzot, es varu tikai secināt, ka viss izvēlētais tekstils, paklāji, kā arī, protams, dekoratīvā siena ir ļoti neuzbāzīgi un ļoti harmoniski papildinās mūsu dzīvokļa interjēru. Jā, tāda bija šī iecere, jo mēs nezinām, kas laimēs šo dzīvokļu, vai tie būs mākslinieciski noskaņoti jauni cilvēki vai cilvēki pusmūžā. Tāpēc mēs izvēlējāmies šo ceļu, kas patiktu visiem. Un galu galā, ja laimīgā dzīvokļa īpašnieks vēlēsies, nu piemēram, sarkans aizkars ar zilu maliņu, viņš taču pats tos varēs arī nomainīt. Tieši tā. Un kāpēc gan ne? Jo beigu beigās mēs savas mājvietas pielāgojam atbilstoši savai gaumei un prasībām. Taču jau nākamreiz mēs jūs iepazīstināsim ar dzīvoklī plānoto apgaismojumu. Tāpēc noteikti sekojiet mums līdzi un uzzināsit, kas šobrīd ir modīgi, praktiski un ērti.